Labdien, kā jums nāk? Ak, Dievs, cik skaisti! Tā bišķi nosmērējies! Pasties, kā viņa ir nolasījis putekšnītes, viņa laikam vainojas, ir kāda arī atstājas asociju, laikam nodarbojies, jā? Nē. Nē? Nē. Es domāju, jā. Dievs, cik skaisti! Bet smaržo arī reizēm. Mēs jūtam! Reizēm pa daudz! Apdūla, nu kā mašīnā, droši vien. Arī rakstīdzēs. Es esmu Inga, Strēdes pētniecības centra vadītāja, un gribu sirsnīgi pateikties, ka jūs šodien veltījāt savu laiku un atbraucāt pie mums, lai paskatītos plaukus, lai paskatītos to, ko mēs darām. Bet šis gads mums tendēja īpaši tāds. Kā vienmēr mēs esam īpaši, mums ir īpaši gads, jo tendēja 95 gadus. Sākās selekcijas. Selekcija. Tātad mēs nevaram teikt, ka mūsu institūts 95 gadus vecs, bet laika lūkos viņš ir mainījis dažādus nosaukumus, bet 95 gadus mēs šeit strādājam. Un tādēļ, protams, mēs jau varam strādāt, bet mums, lai mēs varētu sekmīgi strādāt, mums ir ļoti daudz uzticīgi partneri, ar ko kopā mēs strādājam. Un šodien es arī gribētu pateikties, protams, kā jau visos pasākumus, kas mums tagad norisinās visu pirms lielais paldies ar visiem maniem kolēģiem, jo bez viņiem šī darbs nebūtu nekādā vērtē. Jo gan visi mūsu pētnieki, gan tehniskais personāls tiek pīt, kas šo darbu veic, bet vēl arī gribētu pateikties, ka ļoti lielu paldies šodien mūsu ilgadējumu pārķi. Uzdāvināt ar nelielu pieteļu. Ņemot vairāk, mēs esam atlokātoriem mainījuši ar nosauku, ka mēs jau otro gadu esam atlokātoriem un ekonomikas institūts. Tāds pilnīgi svešu nezinām, tādēļ ar nelielu prezentumu varētu uzdāvināt. Visu pirms es gribētu teikt paldies pirmais un džēmē, jo patiesībā, ja mēs kā pašķīrām atlokāt savu vēstures grāmatu, tad ar dažādiem nosaukumiem Sinģēti mums ir bijusi, bet principā jau stendēji parādījās ar 95. gadu. Tātad vairāk vai mazāk izmēģinām, kas tik pie mums iekārtot, vai no Sinģētis ir lūdzu kāds pārstāvis? Gribētu pateikt sirsnīgi paldies ar mūsu skatījumā. Protams, neesmu izgājis cauri vērtu vidliķiem, protams, kā pirms Sinģēti veidojās, bet Sinģēti atnāca pie mums, man gribas teikt, pateicoties pašreizējiem auga aizsardzības dienas, auga aizsardzības servisā, auga aizsardzības servis Inga Gaile. Mums ir Ingas nav. Jā, piedodies, es neesmu Inga Gaile. Jā, tas nekas, bet tas nekas gundi. Pateicoties jums, arī arī jūs esat mūsu vienmēr gaidīt viesi. Jā, tāpēc arī musējas ir spreģis un nebīts. Jā. Par organiskajām augstnēm šī problēma, nu,
jāatzīst, ka tā ir viena no droši vien nedaudzēm, kur mēs patiešām esam unikāli pasaulē, nu Eiropā pasaulē, kur ne, Baltijas valstis, jo nav daudz tādu valstu, kur ir tik daudz tās organiskās augsnes, apsaimniekotas organiskās augsnes un tik maz zināšanu par to, kas ar viņām īsti notiek. Tāpēc nu, mēs tā trīs valstiņas palikušas ar diezgan beidīgu situāciju šajā jomā un visu pašlaik draudzīgi ir mēģinām kaut kā izcināt. Un tās galvenās problēmas ir tas, ka nu, mēs jūs zinām par rūpniecību, arī par lauksaimniecību, kā liela emisija avota, bet reāli tās lielākās, vislielākās emisijas mums veidojās no apsaimniekotām, ja citiem vārdiem sakot, nevēlētām organiskām augstām. Vai es neizmantot organiskās augstas mokslēmīgumā, mums ar to visu savas problēmas atrisināt ar divām politikām. Nu, mūsu gadījumā droši vien tas nebūs iespējams tieši uz Zemgales līdzinumā, kur tāda darbība varētu diezgan traģiskas sekas radīt visiem apkārtējiem zemes apsaimniekotājiem, tāpēc mums ir jāmeklē citu risinājumu. Tā doma bija salīdzināt, kā tā situācija bija, tās kartas no 75. līdz 86. gadam, ja nemaldos. Un salīdzināt, kas tām organiskām mokslēm lauksaimniecības zemēs darās tagad meža zemēs, kur vairāk vai mazāk tas priekšstats ir, kas viņām ir noticis lauksaimniecības zemēs ir drusku smagāka situācija. Nu, tie otrs datu avots, ko mēs izmantojam jau 2004. Gada faktiski ir meža resursu monitorings. Tas ir nu, tāds regulāri apsekojuma paraugu laukuma tīklis. Mežā jau trešo reizi viņi tiek apsekot, tur jau ir taciņas izveidojušās drusku. Var īpašnieki atrast, kaut kāds meža zvērs ir gājis un kaut ko darījis regulāri viņu īpašumos lauksaimniecības zemēs. Arī šie paraugu laukumi tiek apsekot, droši vien ir redzēt kaut kādu zeltinu vai oranžu cilvēku, un pa laikam uzskatīja lauku pa vidu, un tie nav lauku atbalstu dienesti cilvēki. 58% ir lauksaimniecības zemes, 32% ir meža zemes. Un kas mums interesē mežsaimniekiem, kas ir būtiski, ka ir gandrīz trešā daļa no koksnes krājas atrodas uz šīm kārtētajām teritorijām, līdz ar to mēs varam arī priekš mežsaimniecības kaut kā izmantot šos augšņu kašu datus priekš modulēšanas, ja mēs nu, tā ļoti uzticamies tam, kas tur ir sakārtēt savu vērtu. Metroloģiskie parametri, gaisa temperatūra nokrišņi ir klimatu raksturojušie metroloģiskie parametri, kas parasti izraisa lielākās graudaugu, gan rāžas, gan graudu kvalitātes svārstības pa gadiem. Un šo meteoroloģisko parametru vidējās vērtības un arī to mainība, ietekmējošie faktori, kas ietekmē graudu augšanu un attīstības procesu visā šajā vegetācijas perioda laikā. Un tāpēc ir svarīgi piemeklēt audzēšanas tehnoloģijas un izvēlēties arī atbilstošas šķirnes, kas lai maksimāli varētu apiet šos mainīgos apstākļus, lai minimizētu to negatīvo ietekmi. Tradicionāli mēs zinām, ka graudu rāžu, lai iegūtu augstu un stabilu graudu rāžu, ir jāizvēlās atbilstoša tehnoloģija, jāizvēlās šķirne. Ideāli būtu, ja tā būtu piemērota konkrētiem audzēšanas apstākļiem, reģionam, varbūt pat saimniecībai. Patiesībā lauksaimnieki ir ļaudis, kas ir apveltīti ar lielu cerības drosmi, jo viņi vienmēr sēja cerībā pavasarī, cerībā iegūt labu rāžu. Ja vārdu skaits no kvadrātmetra ir liels, tad arī pieaug graudu skaits no kvadrātmetra, bet savukārt Ja vārpu skaits no kvadrātmetra ir mazāks, tad graudu skaits vārpā ir arī mazāks. Un šī kompensācijas mehānisms visu laiku ir klātesošs šajā graudu ražu veidošanās procesā. Un šie ražu struktūru elementi šajā vegetācijas periodā veidojās pakāpeniski. Var iedalīt divas galvenās attīstības fāzes, tā ir vegetīvā fāze un reproduktīvā fāze. Varbūt augsto var kompensēt ar ziedu skaitu vārpā. Un vēlāk arī, ja ir labvēlīgi apstākļi apputeksnēšanās laikā, tad arī graudu skaits vārpā veidojas atbilstoši. Bet ja līdz ziedēšanai viss ir noformējies, tad vēlāk mēs pat praktiski nevaram šo kompensēt ar ražu struktūru elementiem, un tas var negatīvi ir atsaukties uz rāžu gala rezultātā. Mani jūs laba ražu!
AV par izmirošo lekciju par metalisko apstāstu ietekmes graudumu. Cienījumie kolēģi, mums ir ceļa remonts, līdz ar ko savas personīgās mašīnas lūdzu atstājot zinātnes. Autobusi ir pie angāra, uz autobusiem ir mašīnu numuri visu, pirmais un otrais. Tas ir dobams dzinamnieks šeit? Jā, ir. Ir Andris. Es neredzu, bet es ceru, ka viņš ir te kaut kur. Nu ko, mēs laižam? Mēs laižam, sākam ar auzām. Un dobels zinavnieka šķirnēm un drusītiņa agrotehnika. Jūs paliksiet. Un katrā gadījumā šeit jūs izlaižat un šeit jūs panemūs. Būtu labi, ka putniņš būtu šitā patās uz stendas pusi, jo aptī mēs iesim iekšā par to bērnu zaliet pēc tam. Tajā nākamajā piegādienā, jā. Tā kā jums tā kā no šīs puses sakal būs jāpiebrauc te. Mēs esam domājuši, kas ir auzes, kas vispārībā varētu Latvijā būt kā labas pārtikas auzes. Nu, galvenais nosacījums ir tas, lai viņiem šeit pie mums patika, lai izveidotos laba tilpuma masa. Un patiesībā jau neko daudz vairāk, kā teikt, dzirdamnieks no viņām negaida. Saimnieks gaida, lai vēl būtu pietiekami liela raža. Un ir notikuši vairāk ziemas semināri un ir diskutēts par to, kādi apstākļi ietekmē un arī māršudien to stāstīja. Bet jums ir iespējams šeit pirmais maršruts līdz nākamajam baltajam tam kvadrātiņam. Ir šķirņu salīdzinājums, šeit ir 17 šķirnes. Un divas šķirnes, Laima un Pepī, ir kā standarta šķirnes. Pepī ir viena no šķirnēm, kas tiešām pārstrādātājiem ļoti patīk, jo viņa ir agrīna, viņa ir somu šķirna. Un tilpummasas un kvalitātes rādītāji un plēkšņi maz un labi izlobās un visādā ziņā graudu pilnībā viņu apmierina. Tas, ko mēs kā agronomi gribētu, mēs gribētu, lai būtu augstāks ražības potenciāls. Droši vien, ka tie 20 gadi tieši tāpēc arī Laimā ir, ka viņa nav nekad izcēlusies ar ļoti fundamentāli augstu ražu, bet viņa nav arī tā ļoti pievīlis. Tātad, nu, tāda Latvijas palēkā šķirna tāpēc. Bet, stabi, vairāk es par šķirnēm nestāstīšu, uz katras dēlīšu varu pieglasīt vēl kāda ir nosaukuma. Šeit ir vātu šķirnes. Pagājušajā gadā bija pirmais gads šiem izmēģinājumām. Pārstrādātājs, kurš meklēja noiet savai saražotajai produkcijai, viņš skatās, kas būs viņa pircēja. Tālāk tajā izmēģinājumā ir divi mēslošanas varianti. Katrai šķirnei pirmais lauciņš ir N80, otrais ar N120. Varēsiet paskatīties, kādas ir atšķirības, kurš lauciņš jums patīk labāk. Mūsu rīcībā ir apmēram nedaudz, minūtes 10. Tas, kas šajā laukā ir darīts, maza soma šķirnīte, agrīna salīdzinoši, mēs cerētu, ka viņai būs labāks ražas potenciāls nekā šeit bija. Paskatīsimies, vai viņi ir piebilst. Nu, tad vēl nebūs. Tas šodien parādi. Lai ir kaut kas, ko gribās pavaicāt. Man arī nevajag. Labi, tas ir mazāk gaidīt. Viss kaut kas labāk. Pirmais sējas laiks ir 6. septembris, es teikšu, ka varbūt ka tas nav ne pats agrākais. Nu, gandrīz jau varētu teikt, ka tas jau būs zināmā mērā optimāls sējas laiks, bet nu, vienīgi varbūt par tiem dažiem tādiem kontrolpunktiem, ko vajadzētu ņemt vairā, ja jūs tā pilnīgi nagi niez, jau septembra sākumā vai gan viens otrs jau augusta beigās, ne uz lauki jāiet, laiks ir labs, jāsēj, ko tad es vēlāk. Nu, nevajag aizmirst to, ka pārāk liela zaļā masa bieži vien ir trauc tam, ka tā ziemošana var samazināties un būt sliktāk. Sevišķi tādām šķirnēm varbūt kā skāgens. Un vēl vienai otrai, jā, agrīnām šķirnēm, Edvīnam un Fredīm varbūt tas vēl nebūtu tik bīstami. Bet vēl viena lieta, ko mēs esam aizmirsuši arī savos laukos, ir tāds kaitētus, ko sauc par stiebrumošanu. Viņi no auzām bieži vien mēģina pārsēsties uz tikko tādu labi iesēktu trīslapīju fāzē ziemas kviešu lauku, jā, un tas, es teikšu, ir diezgan tāds bīstams skaiteklis, ko mēs arī varbūt tā maz esam iefiksējuši. Es nezinu, Aigars droši vien labāk zina, vai viņš dzīvojas vai nedzīvojas, jā. Bet, nu, katrā ziņā drauds kā tāds pastāv. Pa 10 dienām mēs it kā viņi esam salikuši, bet kā jau es teicu, jā, tas 26. arī priekš kurzemes jau būtībā arī un
un nu, tas nav nekāds izstīlu vēsts, jā, varbūt, ja mēs būtu ņēmuši ar lielām 15 dienas sacību, jā, varbūt būtu tie rādītāji mazliet citādāk, bet mūsu pagājušā gada dati rāda, ka šķirns tomēr jādie dažādi, kā arī es teicu, jā, strādā, šis te redz, ka mēs zinās, un jūs ēs, lai gan no izsējas normāli. Mēs arī mēģinām, mums arī ir viena līnija, kas ir apkotājuma un arī varētu būt, kas būtu zemniecība interesanti, jā, jo tie neģisvēri ir reāli draugs laikam ar vien vairāk. Tāpēc arī daudz ir prasa, vai nav mums apkotājuši. Nu, tas samit ir īsumā vistāds, galop pašas. Mēs tāpjam autobusā, braukam apkārt un nonāksim pie Mieglau. Eva ir grīz tur ir izmēģinājums sadarbībā ar piekuļi, tur ir dažādas šitās populācijas un aizsīmes. Tāds speciāli atsevišķi izmēģinājums. Bet tas ko nē, tur ir, jā, tas N9. Šīs gads ir ļoti labvēlīgs Īstenībā ir ļoti no svara, kāds ir priekšaugs. Šeit ir iesētas 7-8 dažādas šķirnes, apmēram tās pašas, kas arī konvencionālajā laukā daļa no tām. Un ceļot jūs varat redzēt, kā viņas jūtās, kad tiek sētas aiz graudaugiem. Priekšaugs ir bijis graudaugi, vasaras kvieši. Un šeit ir otrs lauks, kur priekšaugs ir bijis pupas un lupīnas. Un tur ir ļoti dažāds nezāļu spektrs, kāds ir apakšā, ieejot iekšā par to taciņu, varēsiet pavērot šeit, pat ir kosa un visādi vēl citādāk grūti apkarojams nezāles. Un paskatīsieties, kā tajā laukā, kur, teiksim, šie pārkšaugi racējuši savu pēciet, cik tur šie augi jūtās, kā viņi tur jūtās. Paši varēsiet pieiet paskatīties uz etiķetību, kādas šķirnes tiek audzēt, kādas viņas izskatās. Salīdzinot ar konvenciālo lauku, šķiet, ka viņas drusku tā kā vēlāk lauka un varbūt nav tik izlīdzinātas, bet tās atšķirības, tas, ko atstāja priekšaugs, tās ir acīm redzami. Par to, lai jūs nevarat arī priekšsvālu paspārlīdzināt. Jā, jau nav. Apaši pēdējās.
Kas tajā, kur tā krūzes tā visu? Bet viņiem ir kefirs, ne? Tur ir kefirs. Un pats tie sotu kādā dāļa? Visas pārējās ir kefirs un universitātes ir ceļā. Nav? Tā ir labi.